Re! Viss ēters ir te! Gatavošanās taupīšanas pasākumiem apkuras sezonā raisīs spraigas diskusijas daudzās Latvijas augstskolās. Spriests par pārēju uz attālinātām mācībām, bet uzvarēs viedoklis, ka mācībām iespējami ilgi jānotiek klātienē. Tomēr sākoties ziemai mācību process daudz viet notiks attālināti vai vismaz daļēji attālināti. Turpina Zandozola Balode. Siltākas jakas, šalis un zābaki jau pašlaik vēsākās dienās vairs netiek atstātas garderobē. Tā saka Latvijas televīzijas sastaptās studentes Latvijas kultūras akadēmijā. Es vienkārši nevelku meiteli nost, kad es sēžu auditorijā. Kristīna gan piebilst, ka labāk tā nekā mācīties attālināti, un to pašu saka arī Elizabete. Es gribu studēt klātienē, tāpēc, ka es par to maksāju naudu. Līdzīgs viedoklis arī mūsu sastaptajiem studentiem Latvijas universitātē. Patīk klātnieks apmācības, un es uzskatu, ka tās ir vērtīgākas nekā attālināts. Protams, ka es negribētu piedzīvot attālinātas mācības. Es personīgi jūtu, ka tas man ļoti ietekmē mācību kvalitāti, jo man ir daudz ērtāk klātienē, daudz labāk uztur informāciju klātienē. Es domāju, ka nav laba ideja aizvērt universitātes un arī bibliotēkas, jo cilvēkiem pietrūkst sociālo kontaktu. Studentu un pasniedzēju iebildumi pret attālinātām mācībām ir ņemti vērā un vismaz līdz Ziemassvētkiem Latvijas universitātē mācības notiks klātienē. Tā kā janvāris ir sesiju laiks, paredzēts, ka gada pirmajā mēnesī telpas tiks sildītas vismazāk. Eksāmeni notiks klātienē, bet taupības dēļ ne visās ēkās. Kamēr auditorijās nebūs studentu, gaisa temperatūra samazinās līdz 14 grādiem, bet mācību laikā tā nepārsniegs 19 grādus. Pēc ziemas eksāmenu sesijas mācības klātienē uzreiz neatsāksies. Par attālinātām studijām šobrīd fakultātes veic plānošanas darbu otrajam semestrim, kas ir vairāk domās februārī, tieši uz pirmo mēnesi, kad vēl ir aktīva apkursa sezona, kur ir iespējams tur pārplānot attālinātās studijas, ievadot otro semestri. Kur, protams, tas nebūs iespējams, jeb cietīs kaut kādā mērā studiju kvalitāti, tur, protams, viss notiks klātienē. Līdzīgi nolemts Latvijas kultūras akadēmijā. Līdz gada beigām mēs plānojam darbu klātienē, varbūt ar atsevišķiem izņēmumiem, teiksim, dažas lekcijas, noteiktos studiju kursos, tie ir specifiski gadījumi. Bet janvārī, februārī gan mēs plānojam pāriet uz daļēji attālināto režīmu. Savukārt Rīgas Tehniskā universitāte lēmusi, ka ziemas mēnešos no 17. Decembra līdz pat 5. Marta mācības notiks attālināti vai daļēji attālināti, bet klātienē šajā laika posmā mācības notiks tikai izņēmuma gadījumos. Zandozo Balodes Andris Polis, Latvijas televīzija.